Pirms pāris dienām, 1. jūlijā, dienas sākuši Valsts aizsardzības dienesta karavīri. Pirmajā iesaukumā iesaistīti 254 Latvijas pilsoņi. Viņi dienēs Nacionālo bruņoto spēku sauzemes spēku mehanizētajā kājnieku brigādē Ādešu bāzē. Tikmēr līdz jūlija vidum aizsardzības ministrija aicina Latvijas pilsoņus vecumā no 18 līdz 27 gadiem pieteikties otrajam iesaukumam, kas dienestu uzsāks janvārī. Plašāk šorīt mēs runāsim ar sauzemes spēku mehanizētās kājnieku brigādes virsežantu Lauru Krīgeru un arī dzen Rihardu Rozenbaumu rekrutēšanas un atlases nodaļas priekšnieku majoru, kurš arī pie mums šeit studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Par pirmajām dienām. Nezinu, kurš no jums vairāk varētu pastāstīt, varbūt, ka virsseržants par Valsts aizsardzības dienestu. Kā tad tās ir aizvadītas visiem, gan no organizatoru, tātad NBS puses, gan no jauniesaukto puses, vai jau kādas pirmās aplēses vai atsauksmes? Jā, manuprāt, liekas, ka viss noritējis diezgan veiksmīgi. Esam sagatavojušies no uzņemt šos te Valsts aizsardzības dienestu karavīrus diezgan nopietni. Un karavīri ir ieradušies 251 cilvēku sastāvā Ādešu militārajā bāzē un ir uzsācies, tā teikt, adaptācijas periods viņiem, tātad divu nedēļu adaptācijas periods, kura laikā tad šie te Valsts aizsardzības dienas karavīri tiek ekipēti, apģērbti, tiek veiktas medicīniskās profilaktiskās pārbaudes, tātad tiek arī potēti, vakcinēti, tad arī tiek veiktas administratīvās lietas, ja, tad viss dokumentācijas sakārtošana un tā tālāk. Tā kā, nu jau ir trešā diena, puišiem aiziet, kopš viņi ir Ādešu bāzē, un manuprāt, viss ir tiešām veiksmīgi, puiši ir motivēti, redzams, ja, un ir gatavi uzsākt šo te ceļu. Militāro, kā saka. Šobrīd redzam arī šeit kadrus, kas filmēt pirmajā dienā, kad puiši devās uz iesaukumu vietu. Vecāki izskatās īpaši emocionāli. Bet, jā, par atbirumu pirmajā dienā esam jau runājuši, bet vēlreiz varbūt Rozenbaum kungs stāstījām arī iepriekš ziņās, ka gandrīz 500 bija pieteikušies, bet šobrīd, kā Krīgera kungs teica, 251 devies uz Ādešu bāzi. Diezgan liels atbirums. Kādi ir tie iemesli? Atbirums bija, protams, te gan jāsaka, ka liela daļa no tiem, kas, nu, teiksim, te atbirst, viņi jau sākotnē, teiksim, pēc pieteikuma anketas aizpildīšanas, pēc tam, kad mēs viņiem sazināmies, nu, tas lēmumu periods līdz atlases procesa uzsākšanai, tas bija tas iemesls, kad cilvēki pārdomā. Nu, bieži vien tur bija, ka ir iespējas mācīties nekāda augstskolā, arī augstskolās ārzemēs. Protams, atlases komisija to ņem vērā, ņemot vērā, ka vēl pavēsts šiem jauniešiem netika izsniegts. Jā, nu, tad pieņems lēmums, ka nu, ļaut viņiem šoreiz no valsts šī pirmā iesaukuma, tas ir, ka varētu kalpot kā attaisnojuši iemesls viņiem. Arī pēc tam, pēc atlases procesa uzsākšana, vēl bija atsevišķi gadījumi, jā, kad jaunieši atsakās no atlases procesa turpināšanas, bet šajā gadījumā mēs jau prasām pretīm nu, vairāk pamatot dokumentu, vai tas iesniegums, vai tas arī izdzīt no augstskolas vai kāds cits iestādes, kas kalpo par iemeslu, lai šo te iesaukumu viņam atlikt. Bija arī problēmas jauniešiem ar veselības stāvokli, nu, tas vispār zināms fakts mūsu Latvijā, jā, un jebkurā gadījumā problēmas ar veselību ir ja apmēram mazliet vairāk kā 20% no visiem kandidātiem, kur tik norīkoti veselības stāvokļa veikšanas pārbaudē. Te var lēst it kā tās divas iespējamības, ka pirmajā reizē būs lielāka aktivitāte un pēc tam tā apsīks, vai arī otrādi. Varbūt tā ieskriesies un pēc tam pieaugs. Kā ir tagad skatoties nākamā iesaukuma virzienā, kas ir līdz, nu, faktiski 15. jūlijam tikai atvērts? Vai varat iezīmēt kaut ko no aktivitātes jau? Jā. Pieteikties brīvprātīgi ar otrajām valsts aizsardzības dienestam iesaukumam var līdz 15. jūlijam, un aktivitāte ir mazliet pretēja, kas mums bija sakarā ar pirmo iesaukumu. Ja pirmā iesaukumā šis lielais vilnis bija pašā sākumā pēc likuma pieņemšanas un aicinājuma jauniešiem pieteikties brīvprātīgi, ja tagad šis te sākuma posms mums ir bijis tāds lēnāks, aktivitāte ir mazāk, nu, beidzamās dienās viņa pieaugus. Vēl neesam baudījis, kas pa šajām brīvdienām ir noticis, bet pagājuši nedēļas, darba nedēļas nogalē, tad mazliet virs 60 pieteikumi jau bija saņemti par cilvēku, ja pilsoņu 18-27 gadu vecumā, tad pieteikties brīvprātīgi valsts aizsardzības dienestam. Te gan uzreiz atkal neliela atkāpīt ir, mēs
Atšķirībā no pirmā valsts aizsardzības dienas iesaukuma, otrajā jau piedāvājām izvēles iespējas jauniešiem. Tad izvēles iespējas, kur tad šo valsts aizsardzības dienas pildīt. Cik plašas tās ir? Šīs izvēles iespējas varbūt papildināt vēl? Jā, viņas ir plašākas. Šī gadījumā pirmais valsts aizsardzības dienas mums norit sauszemes spēku mehanizētā kājnieku brigādē. Tad uz valsts aizsardzības dienas otro iesaukumu, kas sāksies nākamā gada janvārī, jau piedāvājam trīs dažādas spēku veidus, kur tad šo valsts aizsardzības dienestu pildīt. Un tas ir gaisa spēku atbalsta bāze Lielvārdē, tas ir Nacionālo bruņoto spēku štāba bataljons Rīgā un Zemesardzes 25. Kaujas atbalsta bataljons Stāmerienē. Tā kā būtībā, ja cilvēki no reģioniem, arī attālākiem reģioniem, viņam ir iespēja šo valsts aizsardzības dienestu pildīt, tuvāk savai dzīves vietai. Nu, ko visiem puišiem, kas bērnībā sapņoja kļūt par lidotājiem, noteikti ir kaut kāda maza iespēja vismaz tur tuvāk nokļūt. Nokļūt tuvāk, jā. Un tad jau redzēs, kā tas viss pavērsīs. Bet man jautājums Krīgera kungam. Skaidrs, ka ļoti nozīmīgi ir tas, ka šis pirmais iesaukums, kā veiksies dienests, jo tas veidos reputāciju, tas veidos iespaidu. Tie būs arī paši jaunieši stāsti galu galā saviem draugiem, paziņām, radiniekiem par to, kā viņiem ir gājis. Kas tad īsti viņus sagaida turpmākajos mēnešos? Kāda būs tā kārtība? Jā, nu, kā jau es minēju, tad šobrīd ir tas šis te adaptācijas laiks, tad divas nedēļas, kura posmā mēs tad sagatavojam karavīrus pamatapmācības kursam, kas sekos tūlīt pēc šīm divām nedēļām. Kursa ilgums arī ir apmēram 9 nedēļas, jeb nedaudz vairāk pa 2 mēnešiem. Tad šajā posmā karavīri apgūs militāros pamatus, tātad sākot ar šaušanu, ar ieroču apmācību, ierindas apmācību, mācīsies lasīt karti, orientēties, sagatavos sevi fiziski. Mācīsies izdzīvot, tad lauka apstākļos, mežā. Un tā tālāk. Principā viss izies cauri posmiem, jeb apmācībai, lai beigās karavīrs būtu spējīgs šim te militāra uzdevumu veikšanai. Izdzīvošana mežā, starp citu, paredzēta kaut kad rudenī vai ziemā. Ir redzēti šie tiešām ekstrēmie kadri no meža, kad NATO spēki ir šajos treniņos un ziemo un dara visu ziemas laikā mežā. Jā, šim iesaukumam šis te sākuma posms, pamata apmācības sanāks, jeb iekrīt vasaras laikā. Nākošajiem iesaukumiem pieļauju, ka šis te sanāks jau veikt ziemā. Jā, bet karavīri tieši tā, viņi arī 11 mēnešu laikā arī apgūs ziemas izdzīvošanas praksi. Jā, 11 mēnešu paredz iespēju neizvairīties no visiem gadalaikiem. Tā tas būs objektīvi sanāk. Pabeidzot mūsu sarunu, kas notiek, ja nav pietiekams skaits pēc tās vēlamās kvotas, kā NBS raugās uz nākamo iesaukumu, tad es saprotu, šis loterijas princips atlase no zināma nejaušā loka tiek veikta. Īsumā izskicējiet to, lūdzu, jo tas ar to kutelīgo jautājumu par tam nepārāk gribošajiem cilvēkiem iespējams saslēdzās. Jā, tad izslēgsim no mūsu terminoloģijas terminu loterija, tas būs atlase pēc nejaušības principa. Jā, tad, ja mēs nebūs pietiekams skaidrs šo te brīvprātīgo valsts aizsardzības dienestam, tad jā, tad tiks 10. augustā veikta šī te atlase pēc nejaušības principa. Protams, pēc tam būs arī diezgan liels darbs jāiegulda iekšā, jo jāizņem ārā būs tie jaunieši, kuri ir mācās vai no vidējās mācību iestādēs vai profesionālās vidējās mācību iestādēs, jāņem būs ārā tie jaunieši, kuriem bijuši varbūt kāds kriminālas nepatikšanas netālā pagātnē. Tad tiks veikt šī atlase pēc nejaušības principa, bet, lai varbūt izvairītos no tā, ka tu tiec iesaukts iekšā pēc šīs atlases pēc nejaušības principa, un tad arī atalgojums ir uz pusi mazāks, tad es aicinātu tomēr jauniešus vēl tagad pieteikties brīvprātīgi, neatlikt uz beidzamo laiku. Es saprotu, ka jaunieši tāpat kā studenti vienmēr eksāmenus un viss kursa darbs gatavojās un pilda tikai beidzamajā brīdī. Neatliekam to 15. jūlijas vairs nav tālais kalniem, tas jau tūlīt pat nākamās nedēļas nogali. Piesakamies brīvprātīgi vienotā rekrutēšanas platformā kļūstkarvīrs.lv. Tad ir atsevišķa sadaļa valsts aizsardzības dienas. Izvēlamies sev tīkamāko spēku veidu, kur tad vēlaties veikt šo pildīt šo valsts aizsardzības dienestu un pildām piesakamies
Un uzsākuma atlases procesa, tad atlases speciālists uzveicinās. Tāpat arī šajā pašā vienotā rekrūtēšanas platformā kļūst karavīrs.lv ir iespējams pieteikties arī profesionālam dienestam, iespējams pieteikties studijām aizsardzības akadēmijā, iespējams pieteikties arī dienestam zemesardzē. Tā kā aicinu daudz laicinuši jāvēlt tam, lai pašu plašāk iepazītos ar iespējām, bet toreiz aicinu 15. jūlijas vairs nav aiz kalniem, tā kā droši piesakamies un neatliek mums beidzamo brīdi. www.kļūstikaravīrs.lv. Paldies, ka šorīt atnācāt pie mums. Noteikti novēlam visiem jauniesauktajiem veiksmīgu dienestu un visiem instruktoriem. Veiksmīgu mācīšanas procesu. Jā, paldies par interviju. Paldies. Un tik tā par valsts aizsardzību.